Saima pēc diennakts darba vakar arī no rīta pieņēma 2023. Gada valsts budžetu. Šogad finansējums veselības nozarei būs 1,6 miljardi eiro. Tiesa debatēs finanšu ministrs Arvils Ašarādens minēja, ka pašlaik valsts nespēja pienācīgā apjomā nodrošināt līdzekļus veselībai, tāpēc ar nodokļu reformu jeb nodokļu pamatnostādņu pārskatīšanu jānonāk pie atbilstošu finansēšanas modeļa veselības aprūpei. Uz sarunu šorīt esam aicinājuši Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētāju Rinaldu Muciņu. Labrīt! Labrīt. Ja no budžeta Saeimā pieņemts, kā jūs teiktu, ko tas iezīmē konkrētāk Stradiņa slimnīcai? Nu, gan, protams, domājot par pakalpojumu sniegšanu, pakalpojumu pieejamību un arī par pacientiem, arī par tādu izdzīvošanas spēju pašai slimnīcai šajā laikā, kad dzīves dārdzība augsta. Jā, slimnīca tas nozīmē papildus līdzekļus par konkrētām summām, tad mēs runāsim Nacionālo veselības dienas, jo kā jau mēs zinām, Stradiņas slimnīca sāka savu gadu ar lielu deficītu, salīdzinot pagājušā gada beigām, kas ir inflācijas izraisīts un tas, ka nebija pieņemts budžets. Šobrīd mēs turpināsim sarunas Nacionālo veselības dienas, lai redzētu, kāda summa Stradiņas slimnīcai un cik daudz viņa seks deficīti. Tur ir gan atalgojuma palielināšana, ko gaida mūsu kolēģi, gan arī citas pozīcijas, kas varētu atvieglot Stradiņas slimnīcas misiju sniegt palīdzību mūsu pacientiem. Atgādiniet, cik liels bija šis deficīts gada sākumā? Šis deficīts bija aptuveni 15 miljoni gada sākumā, tāpēc, kad mums līguma noslēdz uz pagaidu budžeta bāzes, un par to mēs arī informējām gan Nacionālo veselības dienestu un uzsākām sarunas, kuras šobrīd turpinās, un mēs ceram, ka vismaz daļēji šis deficīts tiks risināts. Mēs iepriekš ar jums runājām arī par vienu tādu aspektu, kas ir pacientu ēdināšana un tās izmaksas diennaktī. Februāra sākumā pati slimnīca pauda satraukumu par to, ka tā situācija ir kritiska un vērsās arī ar atklātu vēstuli pie atbildīgajām amatpersonām. Vai šajā ziņā, šajā jomā kaut kas ir mainījies? Šobrīd nav mainījies. Mēs ēdināšanu nodrošinām, izmaksas ir auguši, bet mēs turpināsim dialogu Nacionālo veselības dienestu, lai tur runātu. Mēs darām gan atsevišķi, gan kopā ar slimnīcu biedrību, Lielo slimnīcu asociāciju, lai risinātu šos jautājumus. Mediķu organizācijas šundai paziņoja, ka faktiski jāsāk gatavoties ārkārtas situācijai medicīnā, gan primārajā, gan ambulatorijā, gan arī neatliekamajā medicīnā. Vai redzat, ka šāds scenārijs ar ārkārtas situāciju ir neizbēgams? Visu var vēl novērst, risinot šos te jautājumus, tas ir finansējumi, piesaist un organizatoriskie jautājumi, jo slimnīca šajā posmā bieži vien ir pēdējais posms, kur vēršas pacienti, un mēs ar bažām skatāmies uz ģimenes ārstiem, jo, ja ģimenes ārsta funkcija tiks pildīta nepilnīgi, pacienti vērsīsies mūsu neatliekamās medicīnas centrā, un mēs būsim spiesti ieguldīt milzīgas resursus, lai viņu veselības jautājumus risinātu. Jā, par neatliekamās medicīnas centru runājos, ar citu, jūs pats arī pieminējāt, centra darbinieki ir sūdzējušies par darbinieku trūkumu un, protams, arī darba apstākļiem. Tiek teikts, ka esot veca un haotiska sistēma, kas arī no vadības puses netiek pāraudzīta. Cik ļoti jūs šai kritikai varat piekrist un saprotat, par ko tad darbinieki tieši runā? Jā, Stradiņas slimnīcas neatliekamās medicīnas centrā katru dienu vēršas aptuveni 150 pacienti, bet dažas dienas vairāk, un šie 150 tā ir mūsu kapacitāte, kad mēs varam normāli pacientus ārstēt, šķirot, diagnosticēt. Ja pacientu ir vairāk, tad ieslēdz faktiski tādu ārkārtas situāciju slimnīcā. Mēs piesaistām papildus resursus, lai to tiktu galā. Pēdējos 4 gados neatliekamās medicīnas centrā ir vairāk nekā 30 papildus amatvietas izveidotas, bet, diemžēl, amatvietas tāpat kā gultas neārstē. Personāla piesaisti mums nav tā veicies, un tā ir problēma, un brīžiem ir šī te pārslodze, ko mēs kopīgi ar neatliekamās medicīnas centra vadību un citiem kolēģiem risinām, gan piesaistot papildus resursus, gan pārorganizējot procesus, veidojot arī šoka palātas, piesaistot papildus darbiniekus, veidojot arī klientu apkalpošanas cilvēks, kas nav ārstniecības personas, kuras var palīdzēt šajā darbā, kā arī pārveidojot vidi. Tā kā faktiski slimnīcas neatliekamās medicīnas centrā notiek pārmaiņu process,
kurš, protams, arī izraisa neapmierinātību. Mēs to saprotam, mēs ar kolēģiem veidojam dialogu, jo jebkurš konflikts un slimnīca ar 3400 darbiniekiem konflikti veidojas nemitīgi, viņi ir neizbēgami, bet jebkurš konflikts parāda vājās puses un tas ir ceļš arī uz risinājumu, ko mēs šobrīd darām. Protams, mums ir svarīgs arī valdības atbalsts, arī algu jautājums, jo tas viens no aspektiem, kāpēc mēs nevaram piesaistīt kolēģus, ir arī šī te lielā slodze, jo par tādu pašu vai līdzīgu atalgojumu, vai pat iespējams dažreiz pat mazāku, tomēr citur kolēģi var nopelnīt līdzvērtīgu atalgojumu, bet šī te noslodze ir krietni mazāka un darba stress ir krietni mazāks nekā neatliekami ārstējot pacientus. Kāda ir informācija, cik daudz darbinieku pat labam trūkst neatliekamās medicīnas centrā un cik vispār ir slimnīcā kopumā trūkst? Neatliekamās medicīnas centrā šobrīd ir vakants aptuveni 15 ārstu darba vietas un 5 aprūpes personāla darba vietas, kas, protams, ir satraucoši kopumā slimnīcā. Tātad trūkstošo darbinieku skaits ir mērāms simtos. Simtos, tātad viens, divi. Bet tas ir baigi ļoti daudz skaidrs, jo kas ir varētu būt tā vīzija? Skaits ir atalgojuma jautājums, jā, bet... Tāda vīzija, ko tā sevi iekļauj, un cik ātri šīs tūkstošās vietas vispār var aizpildīt? Tas ir izaicinājums, jo šai situācija neizveidojās ne pēdējā gadā, ne pēdējos gados. Faktiski par personāla trūkumu mēs runājam jau pēdējos gadu desmitus. Un, diemžēl šī situācija neuzlabojas. Sabiedrība kopumā noveco, sabiedrības pieprasījums pēc veselības aprūpes pakalpojumiem pieaug, situācijas kļūst sarežģītākas, personāla skaits. Un šeit runāt galvenokārt arī par māsām. Ir mazāks, jo mēs runājam par šiem te simtiem, tās ir tās vietas, kuras mēs varētu apmaksāt. Bet kopumā māsu skaits ir nepietiekums dubultā Latvijā. Ja mēs salīdzinām sevi ar Skandināvijas slimnīcā, tad māsu proporcija pret ārstu skaits jābūt 1:2 minimāli. Stadīņa slimnīcā viņi ir tuva 1:1. Tātad uz vienu ārstu ir viena māsa, un tas rada lielas problēmas. Protams, šeit ir daudz jautājumu. Tas ir gan atalgojums, gan ilgtspējīga politika, lai cilvēkam arī nākotnē būtu cerības, ka viņa atalgojums būs, ka viņam būs darbs, un arī šī te darba apjoma sabalansēšana ar tām cilvēka spējām, ko viņš dara. Tāpēc slimnīca, tieši to, ko es minēju, ar bažām skatās, ja ģimenes ārstu sistēma un ambulatorā sistēma strādās ar vien sliktāk, tās spiediens uz slimnīcu pieaugs un darba slodze pastiprināsies un faktiski arī slimnīca kādā brīdī var plīst, jo arī neatliekamās medicīnas centrā pagājušā gada beigās bija situācijas, kad neatliekamās medicīnas palīdzības dienesta automašīnas gaidīja rindā. Mēs pārorganizējām darbu, mēs iesaistījāmies, mainījām telpas darba organizāciju un šādas situācijas šobrīd nav, bet viņas nav izslēgtas nākotnē, ja pacientu plūsma uz Sadīnas slimnīcas ir lielāka nekā aptuveni 150 pacienti dienā. Bet es saprotu, ka tad jau šobrīd gan šī finansējuma trūkuma dēļ, gan neskaidrības dēļ, gan personāla trūkuma dēļ faktiski pakalpojumi jau tiek ietekmēti un kaut kāda pieejamība iedzīvotājiem. Bieži vien mēs dzirdām slimnīcas saka, jā, mums iet grūti, bet pacienti no tā necietīs. Tā reālā aina, kā jūs teiktu, cik lielā mērā varbūt ir kaut kādi brīži, kad jā, tiešām kaut kas jau ir apdraudēts un pacienti jau cieš un kāda ir tā tuvākā nākotne, kādu jūs to redzat? Diemžēl slimnīca strādā liels lods, bet pacienti šobrīd tiešā veidā necieši. Mēs cenšamies uzņemt un ārstēt ikvienu pacientu, kas pie mums ierodas. Runa par to, ka dažreiz mums nāks atlikt plānveida palīdzību uz ilgāku laiku, jo slimnīca strādā ar lielu slodzi. Slimnīcas gultu skaits vakar bija aptuveni piepildīts par 90%. Normāli būtu 80%, jo vienmēr jābūt kādām rezervēm, kādām negaidītām situācijām. Un tas parāda šo te slodzi. Nākotnē, protams, mums jārunā par veselības aprūpes finansēšanu un šīs te kopumā sistēmas maiņa, jo slimnīca jau izjūta tas, kas nav izdarīts ambulatori. Tātad ieguldījums ambulatorijā sektorā gan ģimenes ārsti, gan speciālisti ir ļoti svarīgs, lai slimnīca varētu turpināt funkcionēt. Jā, šajās dienās arī Stadiņas slimnīcas steidzam lūdzu atsaukties no tās negatīvās rezus asinsgrupas donors, jo tiešām gaidāms arī slimnīcā smagas operācijas vai situācija ar asiņu krājumiem valsts asins donoru centrā ir uzlabojušies vai, teiksim, saņemat Mēs saņemam atbalstu. Protams, kādreiz tā situācija nosvārstās, bet kopumā mēs varam teikt, ka asins apgāde
no valsts saslimšanas centra puses ir samērā stabila. Un, protams, dažreiz mēs esam spiesti vērsties pie sabiedrības ar aicinājumu. Un paldies tiem visiem, kas ir atsaukušies un šo situāciju mēs esam atrisinājuši. To noteikti var darīt atkal un atkal, jo tiešām šīs smagās operācijas visās Latvijas slimnīcās ir ārkārtīgi svarīgas. Tā ir cīņa par dzīvību un tad iedzīvotājiem ir iespēja palīdzēt ar savu asins donāciju. Paldies par sarunu. Mēs sakosim līdz, protams, kā tad risinās sarunas ar Nacionālo veselības dienas finansējuma jautājumā. Un paldies šorīt par sarunu. Paldies. Stradiņas slimnīcas valdes priekšsēdētājs Rināls Muciņš šorīt pie mums.